ka jūs varat izteikties par tas slavenas BBC filmu, ka vai nu ir jēga mirt par daudz. BBC filmu? Ziniet, es sapratu, uz jebkuru, es atvainojos, bet es neesmu redzējis, bet es esmu atstāstījumus redzējis, dzirdējis, nu, dažādos mēdījos, ja? Tā kā nav pamats uzskatīt, ka tā būtība ir nesaprotama, ja? Redzat, ja uz jebkuru parādību var skatīties pozitīvi, var skatīties negatīvi. No vienas puses, ASV valsts sekretāra vietniece vai ārlietu ministra vietniece, tā mūsu valodā, pagājušā gadā pateica, ka pa Latviju ir iet frontes līnija starp Krieviju un ASV. Frontes līnija. Nu, dzīvot valstī, kurā iet pa vidu frontes līnijas starp divām karojošām pusēm, nu, nav laba perspektīva. Pareizi. Tagad uztaisa filmu, kurā, nu, jau imitē kāda tā kara darbība. Diemžēl tā ir Latvija, nu, kā. Tas tepat Latvija, nu, kā. Nu, tur Ventspils nav pieminēt, paldies Dievam, bet, laikam, Daugavpils ir. Ja, un Latgali ir. Nu tad kā, tas ir labs stāsts, slikts stāsts. Protams, ka tas būtiski kaitē Latvijas tēlam un arī kā investīciju vietai un tā tālāk neies nopietns investors, tāda valsti neies. Kas, kā amerikāņi saka, frontes līnija, jeb filmā, ka tur notiek kara darbība un starp Krieviju un NATO vai kas nu tur būtu. Bet, vajag uz to lietu pastīties arī savādā. Es domāju, ka to filmu vajag Grieķijā tiem bēgļiem, kad ar viņiem runā, vai viņi grib braukt uz Latviju. Un ja kāds grib braukt, tad tā filma ir jāparāda. Jo viņi mūk no parasta pilsoņu kara, viņi var atmukt uz atomkaru. Un viņi perspektīvu braukt uz valsti, kurā tur iespējama kaut kāda kara darbība, viņi te nekad mūžā nebrauks. Jo viņi karu zina reāli, saprotat? Tā kā taiziņā varētu, tad, kā propagandas filma, bēgļi nebrauciet uz Latviju, izmantot viņu varētu. Bet jūsu ideju uzdevināt ministram Rinkevičam, ja tieši man liekas, ka viņam pietruks tā, nu, vat, komentāri. A varbūt viņš pasūtīja tādu filmu, es jau nezinu. Bet, nu, laba ideja, mēs... Jā, nu, bet normāli, nu, bet savādāk tie cilvēki nezin, kas tā pa valsti. Viņiem parāda, ka te lūk, ir tāda perspektīva, nu, ja tā būtu tikai filma, bet pirms tam ASV valsts sekretāra vietniece, atcerieties, es jums preses konferencē citēju, viņi tā ir tieši tā viņi teica. Tā kā tas ir tāda kampaņa, tad tā faktiski savā ziņā var uzskatīt, ka tiek sagatavota pasaules sabiedriskā doma potenciālai kara darbībai Latvijas teritorijā, kas, nu, galīgi nav interesanti. Bet jautājums bija vairāk ne par filmu, bet par mūsu atbildīgu personu reakciju. Ja kāds, nu, pieņemsim, celt neslavu Ventspilu, nu, tad sekat reakcija. Nē, nu, skaidrs, ka tur vajadzēja būt mūsu ārlietu ministrijai un, protams, mūsu valdībai vajadzēja būt ļoti asai negatīvai reakcijai, ja? Jo, faktiski, klusēšana nozīmē piekrišanu. A piekrišanu kam? Karam? Kam mēs piekrītam? Bet, nu, atkal, nu, tā ir tāda sulainība, tāda, nu, jo pat cik iet runa par BBC, nu, bailes. Jā,